Re, viss ēters ir te! Viņa nekad nedomāja, ka varētu kļūt par Vācijas kancleri un būt Eiropas neformālā līdere. Bet ātrums, kādā Angela Merkel iesaistījās politikā pēc 1989. Gada un jau divus gadus vēlāk kļuva par ministri, bija elpu aizraujošs. Zinātāji teica par spīti žilbinošajai karjerai, viņa ir ļoti piezemēta un neslimo ar zvaigžņu slimību. Tagad šī Angelas Merkels ēra tuvojas beigām un drīz Vācijai būs jauns kanclers, visticamāk sociālās. Demokrāts Olafs Šolcs. Uz Merkeles laiku atskatījās Ilze Nagla. Šis ir Berlīnes mūra fragments. Tieši pirms 32 gadiem šajā nedēļā tas sāka brukt un Vācija apvienojās. Pusi no šī laika, 16 gadus, valsti ir vadījusi austrumvācieti Angela Merkele. Bet pavisam nesen viņa kādā savā runā atzina, ka vēl līdz šai baltai dienai austrumvāciešiem ir jāpierāda, ka viņu dzīve šajā pusē, viņu pagātne, nav kaut kāda nepilnība vai balasts, no kā jātiek vaļā. Tādu austrumvācieti Angelu Merkeli atceras Eiropa, pirms 16 gadiem ierodoties uz Eiropadomi. Merkele ir pieredzējusi četrus Francijas prezidentus un pagājušajā nedēļā ļoti silti atvadījās no Emmanuela Macrona. Vācijas un Francijas attiecības ir svarīgas visai Eiropai, gan tāpēc, ka abu nesaskaņas savulaik izraisījušas daudzus karus, gan tāpēc, ka abas, kā Eiropas lielvaras, tomēr izšķir, kādā virzienā Eiropa attīstīsies. Merkeles līderība Eiropā ir bijusi ļoti skaidri redzama, lai gan viņai neoficiāli piedāvētais Eiropas karalienes status nav kaut kas, ko viņa pati ir vēlējusies. Šī līderība nāk no tā, ka viņa tur bijusi ilgu laiku un nāk ar savu pieredzi. Es nevēlētos, ka Eiropas Savienība tiek uztverta kā vācu projekts, kurā Vācija vada un pārējiem ir jāseko. Tā nav vēstures mācība. Mēs šo savienību esam izveidojuši, lai izvairītos no kāda hegemona. Taču Eiropadomēs, kur dalībvalstu līderi kādreiz līdz vēlai naktī cīnījušies par naudu vai kādu īpaši jūtīgu formulējumu padomes secinājumos, Merkele bijusi nenovērtējama. Viņi ienesa to, ka viņi ne tikai izlikās, ka viņi ieklausās visos lielos un mazos, kā varētu teikt, bet viņi tiešām ieklausījās. Un tas arī bija viņas un viņas valsts lielais spēks, spēja ieklausīties visos viedokļos, nešķirojot lielu valsts no mazu valsts un tādā veidā veidojot īstu kopienu ap galdu. Merkeles vizuālais tēls bija steju nemainīgs, mainījusies tikai žakešu krāsa. Un tā ir ļoti droša izvēle, kad apkārt bijuši vīrieši un izteiktas sievišķības izpausmi varētu tikt interpretēta nepareizi. Bieži vien viņa bija vienīgā sieviete pie galda, bet nekad ne otrajā plānā. Viņa ir pieļāvusi vairākas kļūdas. Viņas mantojums būs raibs. Bet fakts, ka viņa ir varējusi noturēties pie varas 16 gadus, tas ierindo viņu Vācijas lielo politiķu sarakstā. Viņa pierādījusi sevi kā spējīgu krīzes vadītāju, lielisku taktiķi, gan iekšpolitikā, gan Eiropas līmenī. Zinātāji teica, ka viņas ierocis ir pacietība un spēja fokusēties, īpaši tad, kad citi politiķi apkārt iekaist emocijās. Retu reizi gan viņa ir pieķerta paužot emocijas, kā piemēram pārgriežot acis sarunas laikā ar Vladimiru Putinu. Šo mirkli nekavējās izmantot arī komiķi, parodējot šo Angelas Merkeles reakciju, kas liecināja, ka Putina teiktais viņai šķiet apnicīgs. Ilze Nagla, Ivo Žapickis, Latvijas televīzija, no Berlīnes, Vācijā.